tas laikmatīgās mākslas muzejs ir mums tāds karsts kartupels, kas te tiek mētāts no viena politiķa uz otru. Protams, mēs lieliski saprotam visu šīs finanses un tā tālāk, bet iedziļinoties šajā tēmā dziļāk, ir skaidrs, ka tas nav normāli, ka pilsētā nav šāda muzeja, jo tas ir pirmais, ko mēs apmeklējam, ja mēs dodamies uz ārzemēm, un tā ir valsts vizītkarte turistam. Ja, līdz ar to, kā vispār var nebūt šāda muzeja. Es uzskatu, ka ar gleznām, ar glezniecību, ar mākslu, var pateikt daudz vairāk nekā vārdus. Līdz ar to, tas, ko nolasa šis cilvēks savu mākslu par mums, ir daudz būtiskāk nekā mēs sev varam reklamēt, kā mēs gribam, kur mēs gribam laist klipus televīzijās, tur stāstīts, ka mēs esam kolosāli valsts, bet mēs nekad nepateiksim to, ko iespējams pateikt ar šī muzeja palīdzību. Ja, tā kā noteikti politiķiem vajadzētu vienai savākties, biblioteku uzcēlām, cerams, ka muzejs būs ātrāk. Par to atrašanās vietu viennozīmīgi izcila vieta, jo, nu, protams, kad Melngalva nams skaistais, viss šis te, šī te sakoptā, perfektā Rīgas vieta, kas noteikti ir turistu, arī galvenmērķis numur viens pieļauj. Ja. No tāda viedokļa grūti iedomāties kaut ko labāk. Ja. Priekš manis māksla ir tāda tā kā meditācijas objekts, kuram nav nekāda īsti tie laikmeta ierobežojumi. Ja es raugoties tajā gleznā, reizēm var ieraudzīt kaut ko tādu, kas māksliniekam pat varbūt sapņos nav rādījies, un viņš varbūt nemaz kaut ko tādu nav domājis. Man pat ir bijuši tādas gleznas, kurās es, piemēram, ieraugu kādas veidolus, tā kā apmēram dalīja, no kuriem man pēc tam pašai gan izvēl bailes paliek. Un līdz ar to tas viss ir tik šausmīgi individuāli un personiski, kad kaut kādiem tiem laika ierobežojumiem, manuprāt, vispār nav pilnīgi nekādas nozīmes. Ar izstādēm es grēkoju, attaisnodam priekš sevis to ar laika trūkumu, bet patiesībā jā, tas ir tas, kāpēc vajag šo laikmatīgās mākslas muzeju, jo, teikšu godīgi, es nevaru izsakot līdz, kur kas notiek. Ja man kāds uzaicina vai īpaši piesaka vai pasaka, tad es aizēju, bet manuprāt, tā laikmatīgā māksla ir pelnījusi atrasties vienviet. Tie ir tie mūsu mākslinieki, kuri ir spējuši sev parādīt gan Latvijā, gan pasaulē, un kuri ir pelnījuši savu ekspozīciju. Ja? Nu, es nezinu, sākot no tās pašas Džemas Skūmes, ja? Nu, galu galā, par ko mēs vispār runājam. Ja? Es nezinu, Māja Tabaka. Ir cilvēki, kas ir jau kaut kāda mūsu kultūras vēstures daļa un bez kā nav iedomājami vispār valsts kaut kādu kultūras vēsturi. Līdz ar to skaidrs, ka viņiem tur ir jābūt. Un māksla paplašina redzes lauku. Mēs savā ikdienas skrējienā patiesībā domājam ļoti šauri, mēs domājam par tādām praktiskām lietām. Māksla liek apstāties, māksla liek padomāt. Man ļoti patīk, kā Ēķis teica man intervijā, ka laikmatīgā māksla ir kā domāt, kur domāt savas domas. Ja? Neiedziļinoties tajā, ko gribējis pateikt mākslinieks. Ja? Un tā tas tiešām arī ir, tāpēc es pieminēju vārdu meditācija. Ja? Aiziet pabūt ar sevi, apstāties no tā dzīves skrējiena. Tas arī atspūgļo tev kaut kādu pašreizējo dvēseles stāvokli, tas, kādu mākslu tu izvēlies. Ja? Un noteikti, ka šis te muzeja apmeklējums vai šī te glēzna, kas tev dotajā brīdī mājās, manuprāt, arī kaut kā nedaudz nomieri. Kaut kādas palīdz atbildēt uz kaut kādiem jautājumiem, kas tevi varbūt tirda iekšēji.